Šajā reportāžā apspriedīsim atvērta tipa žogus. Sāksim ar to, ka mums ir ļoti liels to sortiments. Modeļa izvēle ir atkarīga arī no jūsu mājas arhitektūras stila. Ja māja ir vairāk klasiskā stila, tad piedāvājam izvēlēties metāla stieņu žogu ar dekoratīviem elementiem. Šis mūsu piedāvātais izstrādājums ir ļoti augstas kvalitātes. Apstrādātais metāls vispirms ir cinkots karstā veidā, pēc tam sagatavots pēc oksilanta tehnoloģijas un krāsots ar ļoti augstas kvalitātes pulverveida krāsām. Tā ir lieliska alternatīva izvēloties no klasiskajiem kaltā tipa izstrādājumiem. Mēs varam piedāvāt arī kalta tipa žogus. Tie atšķiras ar ļoti bagātīgu dekoratīvo elementu sortimentu, taču augsto ražošanas izmaksu dēļ tie ir pietiekami dārgi. Tādēļ vēloties saglabāt cenas pieņemamā līmenī, tie ir tikai nogruntēti. Vienmēr piedāvājam izgatavoto produkciju pirms vai pēc montēšanas darba veikšanas noklāt ar krāsām, kas palielina izturību pret koroziju. Ja jūsu māja ir modernāka stila, tad piedāvājam izvēlēties metāla profila žogu. Šis izstrādājums ir viens no izturīgākajiem un stabilākajiem mūsu piedāvātajiem produktiem. Tā ražošanā izmantojumi tikai karsti cinkoti un pulverveidā krāsoti elementi. Sāksim no tā, ka šajā gadījumā jums būs iespēja izvēlēties no plaša sortimenta. Vispirms ekonomiskākais eko modelis. Šī modeļa ražošanā tiek izmantoti 20 mm platuma kvadrātveida metāla profili, starp kuriem atstarpes ir aptuveni 80 mm. Cits nedaudz izturīgāks modelis būtu P1 versija. Šīs sērijas ražošanā tiek izmantotas 25 mm platas caurules. Šīs sērijas izstrādājumiem varēsiet izvēlēties arī pašu stieņu stiprināšanas veidu. Tie var tikt stiprināti klasiskā veidā pie šķērsvirziena stieņa vai speciāli ievietojami horizontālo šķērsvirziena stieņos jau iepriekš ar lāzeru izveidotās gropēs. Tāds stiprinājuma veids piešķir izstrādājumam ne tikai universālu izskatu, bet arī piešķir lielāku izturību, kā arī iespējama arī paša vertikālā stieņa piegriešana. Tiem, kas vēlas lielāku drošību, piedāvājam stieņa augšpusi nozāģēt 45 grādu leņķī. Cits P2 modelis ir izgatavojams bez horizontāliem šķērsvirziena stieņiem. Tā vietā ir izveidojams ārējais noslēgts rāmis no 60x40 mm metāla profiliem. Tas ir viens no izturīgākajiem un stingrākajiem mūsu piedāvātajiem izstrādājumiem. Jūs saņemat jau pilnībā sakomplektētus žoga segmentus, tādēļ to montēšana ir ļoti vienkārša. Atkarībā no jūsu izvēlētā modeļa ir izmantojami speciāli leņķi vai ierīkoti stiprinājumi. Tādā gadījumā pietiek tikai ar to pieskrūvēšanu pie žoga stabiem. Var tikt izmantoti gan metāla, gan betona žoga stabi. Varam piedāvāt arī saliekamu pamatu sistēmu žogiem. Šī sistēma ir daudz pārāka par bieži lietojamām zāliena apmalēm, jo saliekamais pamats ir savienojams ar žoga stabiem. Varēsiet izvēlēties no dažāda augstuma betona elementiem. Varam piedāvāt arī apmestu žogu pamatu no XPS īpaši izturīga ekstrudētā polistirola. Turpmāk piedāvāju apskatīt citas mūsu žogu gida reportāžas, kurās varēsiet uzzināt par citiem mūsu piedāvātajiem produktiem.